Re, viss ēters ir te! Nu, kamēr mēs te jau pilnībā gandrīz esam ieslīguši Jāņu noskaņās, der atgādināt, ka ir arī citi nozīmīgi notikumi. Tostarp aizsardzības nozara šodien svinīgi atzīmēs varoņu piemiņas dienu un cēsu kauju atceres gadadienu. Jā, un tieši uzvara cēsu kaujās bija viens no pagrieziena punktiem Latvijas neatkarības karā, un par godu šai atcerē gan Cēsīs pie uzvaras pieminekļa, gan Rīgā brāļu kapos šodien tiks nolikta ziedi, godinot mūsu tautas varoņus. Jā, bet nu tagad atkal turpināsim par Jāņiem un par to gaidīšanu, jo skaidrs, ka tie ir svētki, kuros mēs visvairāk redzam un jūtam sadziedāšanās un sadancošanās tradīcijas, un vienā vārdā to varētu saukt par zaļumvalli. Un šogad tādu noteikti būs daudz, jo beidzot atkal nepastāv distanci vai svinētāju pulcēšanās skaitu ierobežojoši nosacījumi. Jā, un vienā no tādām Rīgas zaļumvallēm, kas notiks rītvakar, Meža parka Lielās Estrādes zaļajā teātrī piedalīsies arī grupa Lauku muzikanti, un šorīt tas grupas kodols, var teikt, pievienojas mums Doma laukumā, zaļa tirgu rīt programā. Labrīt! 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 Es parasti jau droši vien mūziķi tādā sagrās rīt stundās uzkavējas, tad ja pa nakti jau ir nospēlēts kaut kas, vai jāiesildās pa nakti, varbūt jau šāk esat iesildījušies kaut kas. Esam trijos, esam iekrituši gultā, aizmigt nevarējām, nu tādi esam, kādi esam. Kas guļ Jāņu vakariņu, tas guļ visu vasariņu, jums jau droši vien nu nesanāk gulēt to Jāņu vienmēr. Nu šobrīd šajā gadā liekas, ka visu grib jau jūnijā jau saspiest visus pasaras priekus, tā kā ļoti aktīvi viss notiek. Kā vispār ir ar to enerģijas apmaiņu, nakts spēlēšanās? Jo pārsvarā jau no publikas noteikti gūst enerģiju diezgan daudz, mūziķi atdod savu, bet naktī no tā publika, kurai vajadzētu enerģizēt skatuvi, pat izdot to enerģiju dančos pārsvarā, vai paliek kaut kas jums arī pāri? Ļoti daudz, kas paliek. Mēs vakar bijām Zaica līgatnē, un tik bija burvīga atmosfēra, un bija gan vakars, ja padavies vēl laika apstākļi, tad cilvēki tiešām ir tik pretim nākoši, un viņi arī sagaida, viņi gan smuki klausītāji, man liekas, pēc šīs garās pauzes sevišķi tādi jutekliski tā atmosfēra ir uz skatos, tā kā mēs ļoti daudz iegūstam. Pat lietas laikā Kurzemē tikko pāris dienas atpakaļ bijām, un cilvēki sēž un dzied un klausās un mājās neiet, un man pašam ir grūti skatīt. Idejas, ka viņi ir pilnīgi slapji, bet jā, abrīnojam. Jā, latvieši ir, jā, tādi mēs esam. Jā, nu šogad, protams, līgos arī Rīga, un starp citu nevis centrā, bet Dzegužkalnā un Meža parkā. Droši vien visiem tiem, kam tie lauku zaļumi pārāk tāli šķiet, tā ir brīnišķīga iespēja to visu atmosfēru sajust izbaudīt tepat. Jā, tur tikai jāspēj izvēlēties šobrīd. Tikai jāizvēlēties. Kurš jums tas segments? Kaut kur sākuma daļā zaļumbals? Mēs būsim gan Meža parkā. Mēs būsim Mežparkā, bet mēs būsim tie, kas laikam jau guldīs jau visu. Jau guldīs. Guldīs cilvēks, bet izturīgākajie. Jā, arī sveiki. Mēs noteikti sveiksim Saulīti, jo mēs būsim ap trijiem naktī, jā. Kas ir vispār ar to brīdi, kamēr jūs nespēlējat? Mūziķi, ko jūs līdz tam darīsiet? Es domāju, zaļumballē, nu tā kā nevar īsti atlaist grožas paši, nevar arī tā pavisam aiziet kaut kur, ja nu gadījumā ātrāk jāsāk ir. Nu, ko dara mūziķi aizkūst zaļumballē? Tas ir ļoti individuāli. Katrs dara kaut ko, ko viņš tanī brīdī. Nu, jā, mēs iedaram ālu mazlietiņ tādās robežās, satiekam cits mūziķis un papļāpām, jo tā ir tā retā iespēja, kad ir tiešām daudz mūziķi šajos parasti notiek. Nu, un vienmēr nāk kādi cilvēki, kas grib nofotografēties, kas grib paprasīt, kā tev iet. No, un nu, tā tas viss arī vakars aizrit. Nemaz... Selfie darbiņš darāms. Jā. Tā kā. Ja, ko, šorīt arī jums ir instrumenti līdzi un viens zaļumballis tāds Gabals. Intro. Jā. Jā, šī, man liekas, ir pat man mīļākā līgo dziesma, tā kā, lai viņa arī šoreiz skan. Lūdzu. Līgo maliņ, līgo dar, līgo skaisti šovakar. Neaizmirsti savai meitai, Jāņu dziesmas mācītāt. Vai kad viņai pašai meitas, kādreiz Jāņos līdzi būs. Atceroties vecos vārdus, līgo dziesma jauna kļūs. Līgo tētiņ, līgo dams, līgo skāni šovakar. Neaizmirsti savām dēlām, Jāņu dziesmas mācītāt. Lai kad viņam pašam dēli, kādreiz Jāņu cīdzi būs. Atceroties vecos vārdus, līgo dziesma jauna kļūs.
visi Rīgo jauni, kamēr Jāņu būs teks. Rīgo zīmē šo naktiņu, kamēr rīta saulēs. Cik tu gadu gaidīsi, kad Jānītis atkal nāks, tā vai mūsu bērnu bērni vienmēr līgo dziesmas man. Mēs ko daudz mācēs, un ne tikai dejos līdzi, kā arī šeit mums kolēgi, bet arī dziedās līdzi, to arī novēlam rīt zaļumbalē. Paldies, paldies. Jā, priecīgs svētks. Priecīgs svētks arī.